Jau viņa dzimšanas 1900. Gads noteica bērnu likteni kļūt par šī gadsimta sievieti. Dzīves gaitā to diktēja tik labi likteņa pavērsiena, kā viņas pašas abrīnojamais raksturs. Bērnībā viņai pat sapņos nerādījās, ka Vestminsteras sabatijā reiz tiks kronēta par karalieni konsorti, un ka viņas vecākā meita būs karaliene Elizabete II. Tā bija nejauša tikšanās ar Jorkas hercogu, karaļa Džordža piektā jaunāko dēlu, kas izmainīja visu viņas dzīvi. Pirmo reizi hercogs viņu satika 1905. Gadā bērna Ziemassvētka eglītē. Nākamā bija balle 1920. Gadā. Pēc šīs tikšanās lēdijas Elizabetes Bouzas Lajonas, 14. Stretmores grāfa 9. Un jaunākās meitas roku lūdza Jorkas hercogs Džordžs. Kāzu ceremonija gatavojās translēt nesen dibinātais BBC radio, bet iecere mainīja, pamatojoties, ka radio pārraide varētu klausīties arī necienīgi publika vīri krogos ar cepuriem galvās. Tūkstoš 1923. Gadā karaliskās un aristokrātijas aprindas dzīvoja savā atsevišķā un privileģētā pasaulē. Tāpēc karalisko kāzu spožums Elizabetei bija kas jauns un neredzēts. Tomēr viņa ātri un bez pūlēm pieņēma karalisko dzīvesveidu ar tā greznību un pūļa gavilēm. Lai gan augstākajā sabiedrībā viņa nebija plaši pazīstama, Elizabetes skaistums un šarms uzreiz tika novērtēts. Kā debitante viņa bija laba partija aristokrātijas kāroto līgavu vidū, bet karaļprinča bildinājums bija vērtīgāks iegūms. Un viņas parādīšanās Bekingemas pils balkonā ievadīja dzīvi, kas līdzinājās pasakai. Turpmākos gados viņai te daudzkārt būs jāatgriežas. Jau no pirmās dienas Elizabete sabiedriskajā dzīvē ienes jaunas vēsmas. Galu galā viņa bija pirmā līgava no vienkāršās tautas, kas precējusies ar otro britu kroņa princi, izņemot Džeimsa otrā laulību ar Annu Haidu. Kaut arī par prastu Elizabete nenosaukt, viņā bija kaut kas no tautas vienkāršības. Jaunais pāris nodevās savai kārtai atbilstošām izklaidēm un tika atzinīgi novērtēts, ka nebiedrojas ar apšaubomo kompāniju, kas pulcējās ap karaļa vecāko dēlu Velsas princi. Tieši tad Elizabete mīļa sāk tevēt par mazo hercogieni, un mazā smaidīgā lēdī kļuva par populāru figūru sabiedriskos pasākumos. Zirgu skriešanās sacensības viņu interesēja tāpat kā daudz miljonu britu. Arī Jorkas hercogs, sākdams nodarboties ar ūdens motosportu, parādīja, ka spēja kļūt piezemētāks. Šajos vēsturiskajos kadros, kas uzņemta Temzas jachtkluba regatē, Elizabete redzam kopā ar karali Džordžu V, kas vedeklu bija ļoti iemīļojis un priecājās par dēlu veiksmīgo izvēli. Karalis bija aizrāvies ar burāšanu, un tolaik Britānija patiešām vēl bija īsta jahta, lieliska būru laiva, kas pēc Džordža V nāves tika sagriezta un nogremdēta jūrā. Vislabāk Elizabetei patīk pasākumu saistīti ar zirgiem, bet ar prieku veica visu sev uzticētos uzdevumus. Neviens viņa nemācīja, kā uzvesties oficiālajos pasākumos. Elizabete izturējās dabiski un nepiespiesti, kā pati atzina par labu. Tauta to uzņēma ar nepieredzētu atsaucību un sirsnību. Drīz bija skaidrs, ka Elizabete kļūs par preses un tautas mīluli. Pievērsiet uzmanību medmāsām šajos kadros. Kad mazā hercogiena devās prom, medmāsa sāka skriet pakaļ viņas mašīnai. Ko par to teiktu karaliene Viktorija?
Svinīgā pamatakmeņu ielikšana ir viens no nogurdinošākajiem kara ģimenes pienākumiem. Šis tika likts Paddingtonas Svētās Marijas hospitāļa pamatos, bet, kā rakstīja The Times, Elizabete pat pret pamatakmeņu ieguldīšanu izturējās tā, it kā būtu atklājusi jaunu brīnišķīgu laika pavadīšanas veidu. Citā oficiālā sajietā, St. James'a pils dārza svētkos, viespratnam māte varēja izjust nevien godbību, bet pilnā mērā baudīt viņas viesmīlību. Mazā hercogiene bija arī jauno māmiņu skolas patronese. Viņa nāca no laimīgas daudzbērnu ģimenes un tika gaidīts, ka drīz ķersies pie savas ģimenes veidošanas. 1926. gadā viņa attālinājās no sabiedriskās dzīves, bet tikai retais zināja, ka hercogiene ir mātes cerībās. Viņas pirmā meita, Elizabete, reiz būs Anglijas karaliene. Nākamais apsveikuma iemesls bija otrās meitas piedzimšana. Milzīgs apsveicēja pūls pulcējās pie Glamis pils Skotijā netālu no Stretmores grāfa dzimtas mājām. Elizabete vēlējās, lai otrā meita Margareta Rouze tiktu kristīta Glamisā, un karalis atļāva kroņprinceses dzemdībām notikt Skotijā. Tautas svinības beidzās ar apšanos netālajā Mednieka kalnā, lai par godu priecīgajam notikumam tā visotnī iedegtu svētku ugunskuru. Skotu mīlestība pret Elizabete bija acīm redzama. Un šīs jūtas bija apusējas. Līdzās citām atmiņām no Glamisas un Skotijas, šīs bija pašas mīļākās. Elizabetes vecāku, Stratmores grāfa un grāfienas zelta kāzu svinības. Tieši šeit, Glamisas pilī, Elizabete bija pavadījusi savu laimīgo un bezrūpīgo bērnību. Te viņa vienmēr jutās kā mājās. Droši vien lielajā un draudzīgajā ģimenē pavadītā bērnība bija tā, kas lika stiprus pamatus viņas pašas laimīgajai laulības dzīvei. Jaunā un laimīgā divu bērnu pāru fotogrāfijas, kas bieži vīdē presē, daudz deva Jorkas hercoga labās reputācijas veidošanai. Tā krasi atšķīrās no vecākā brāļa troņmantinieka Edvarda samērā bohēmiskā tēla. Was all in total contrast to the somewhat raffish persona presented by his older brother Edward, the heir to the throne. Un ielikuši mazo ratiņos, viņi devās mājās tāpat kā mēs. Bija neiespējami iedomāties, ka Edvards Velsas princis varētu iesaistīties darbā ar jaunatni, kā to darīja jaunākais brālis. Šeit Ramzijā Jorks hercogs ir gadrīkoja vasaras nometni zēniem no dažādiem sabiedrības slāņiem. Abi ar hercogienu viņu katru vasaru pavadīja vairākas dienas Jorkas hercoga nometnē kopā ar jaunajiem fabriku mācekļiem un publisko skolu audzēkņiem. Par spīti runas defektam, kas darīja viņu kautrīgu, hercogs piedalījās nometnes dzīvē un kopējā dziedāšanā. Diemžēl tādu dienu hercoga ģimenei bija maz. Mazie ikdienišķie prieki bija sīks piliens pēkšņo notikumu straumē, ko izraisīja karaļa nāve. Par jauno Anglijas karali, protams, kļuva vecākais dēls Velsas princis Edvards. 20. Gados viņš bija populāra figūra. Jautājums tikai, cik piemērots un gatavs valsts vadīšanai. Tēvšai ziņā izvēlētos jaunāko dēlu Jorkas hercogu, ja vien būtu iespējams. Bet pēc likuma troni jāmanto Velsas princim, un tā arī notika. Un atkal St. James's klosteru pagalms kļūst par krāšņās viduslaiku ceremonijas vietu, kad pils ceremoniju meistars izsludina kronēšanas dienu.
Ar karaļa atļauju paziņoju, ka man ir tas gods izsludināt viņa majestātes karaļa Edvarda kronēšanas dienu. Edward R. I. Even as the city, the nation, galvaspilsēta un tauta, Britu sadraudzības valstis un visa impērija gaidīja jauno karali. Bet tikai retais zināja karaļa tēvu viedo pareģojumu, ka vecākais dēls tronī nenoturēsies ilgāk par 12 mēnešiem. Viss ritēja pēc protokola, un tautā jaunais karalis bija ļoti iecienīts. Velsas princi, viņa majestāte Lielbritānijas karali pasauli drīz iepazīs kā dižāko Britu impērijas pārstāvi. Viņš ieguldīs nenovērtējams kurs Britu un koloniju preču tirgus paplašināšanā, tāpēc īsti vietā ir viņa pirmais oficiālais pasākums karaļa statusā. 1936. gada Britu tautsaimniecības gada tirgus apmeklējums. Lai gan jaunais karalis Edvards 8. Ķērās pie savu oficiālo pienākumu pildīšanas, prātā viņam bija kas cits. Pirmkārt jau mīļotā sieviete, amerikāņu šķirtene Bolis Simpsone. Viņš bija nolēmis to precēt, kaut arī bija karaļa kārtā, un domāja, ka tas ir iespējams. Viņš taču bija pats populārākais karaļa ģimenes loceklis. Tomēr Edvards maldījās cerēdams, ka slava līdzēs uzveikt likuma šķēršļus, lai apprecētu Bolisu. Amerikas prese baumo par karalisko mīlas stāstu. Iespējams, karalis Edvards precēs Bolis Simpsone kundzi, kādreizējo Baltimoras skaistuma karalieni. Vakara viņa dzīvoja Merlinā, šai pieticīgajā Baltimoras namā, bet rīt varbūt jau Bekingemas pils iemītniece. Karalis Edvards un Simpsone kundze nereizi vien fotografēti kopā, kas zin, varbūt pienācis laiks amerikānietei apprecēt Britu karali. It may be time for an American woman to marry a British king. Here is a rare Pathé Noir. Šajos unikālajos kadros Edvards ar Valiju redzami ložā lielā jāšanas turnīra laikā. Toreiz pasauli par viņu vēl nerunāja. Parādīsim šos kadrus vēlreiz. Skatieties, kā Edvards atkāpies, lai Valijai pavērtos labāks skats. Pirms pāris stundām es noliku savas karaļa un imperatora pilnvaras. Tagad, kad manā vietā stājies brālis, Jorkas hercogs, pirmais gribu zvērēt viņam mūžīgu uzticību un to daru no visas sirds. This I do with all my heart. Tūkstoš Britiem bija pārsteidzošs gads. Togad tronī pabīja nevairāk ne mazāk kā trīs monarhi, un trešais bija Džordžs, Jorkas hercogs, karalis Džordžs sestais. Kopā ar sievu Elizabeti viņa devās uz kronēšanu Westminsteras abatijā. Pēc kronēšanas jaunajai karalienei konsortei tika liela atbildība. Viņa bija jākļūst par karaļa atbalstu. Džordžs bija kautrs cilvēks, ko nomāca runas defekts, un tagad uz viņa pleciem gūlās atbildība par karalisti. Mantojumā tika valsts, ko bija satricinājusi atteikšanās no troņa. Atgūt zaudēto tautas uzticību un mīlestību bija galvenais uzdevums, kura īstenošanā sevi lieliski parādīja jaunā karaliene konsorte. Viņai piemita dabas dots talants, un šķita, ka karaļa kroni viņa nes ar apskaužam vieglumu. Kaut arī cēlusies no vienkāršiem ļaudīm, karaliskā mantija Elizabetei lieliski piestāvēja, bet viņa vienīgā zināja, cik smagi tā spiež jaunā karaļa plecus.
Vēlāk Elizabete esot teikusi, ka Džordža sestā pāragrējā nāvē iespējams vainojama arī monarka smagā atbildības nasta, jo viņš nekad nebija vēlējies kļūt par karali. Tomēr bez tādas sievas kā viņam, viss būtu bijis daudz sarežģītāk. Jaunā karaļa un karalienes oficiālajās fotogrāfijās uzsvērtas tika ģimenes vērtības. Viņš rādīja kā mīlošu, vienkāršu, gandrīz vai vidusšķiras ģimeni ar tai raksturīgajiem vaļaspriekiem. Pīlīšu barošana pilsparkā mājas mīloļa korgī pavadībā radīja pārliecinošu mieru sajūtu pēc nepatīkamā skandāla, ko izraisīja iepriekšējā monarhā teikšanās no troņa. Viņi bija jauki cilvēki, kas darīja to, kas viņiem jādara, un darīja to nopietni. 30. Gadi tuvojās beigām, un Vācijas kara draudi pastiprinājās. Elizabete uzņēmās arvien jaunus pienākumus, lai karalis varētu pievērsties patiešām neatliekamiem jautājumiem. Kuģa iesveitīšana ir kā ikviena diža darba nobeigums. Tas ir pierādījums ticībai. Neviens mēs nevaram paredzēt nākotni, bet tās labās strādājot, mēs pierādām, ka ticam dievišķējai providencei un paši sev. Mēs rādām savu ticību, kā dievu žēlastību un cilvēku pacietību un labo gribu, tomēr ir iespējams pārvarēt apmulsumu, un vētru vērst mierā. Kuģis atstāja dokus un cēlies līdz ūdenī sākot pirmo ceļojumu. Lielais jūras laineris bija iesveitīts, bet vācu zemūdens sāka apdraudēt kuģu ceļus Atlantijas ziemeļos. Tieši tad britu karaļpāris devās pirmajā oficiālajā aizekrāna vizītē uz Kanādu un Savienotajām valstīm. Vizīti Ottavā no plānotajām trim dienām tika saīsināta līdz divām toties kādām. Vecās pasaules monārku spožums apžilmināja jauno pasauli. Karalis apmeklēja slaveno Kanādas parlamenta ēku, lai personīgi apstiprinātu jaunos likumus īpašā ceremonijā. Nākamā dienā karalieni piedalījās augstākās tiesas ēkas pamatakmens ielikšanā. To viņi dara ar apzeltītu lāpstiņu, bet pirms sasveicināties ar Kanādas augstākajām amatpersonām, viņi paspiež roku akmeņkalim, kas viņai palīdzēja. Kanādas premjerministrs Mackenzie Kings noliecas viņas priekšā un karalieni dodas pie mikrofona, lai runātu par sievietes lomu mūsdienu pasaulē. Iespējams nav pieņemts, ka šo uzdevumu veic sieviete, jo sievietes stāvokli civilizētajā pasaulē allaž noteikuši likumi. Bet aizkustinošākais brīdis bija laukumā pie parlamenta ēkas, kur atklāja pieminekli kritušajiem Kanādas karavīriem. Kā simbols impērijas vienotībai, 1914. Gadā tas pastāv vēl šodien. Viņas majestātes vārdi skan pārliecinoši un skaidri, kā vēstījums pasaulē. Tā nav nejaušība, ka galvenās vērtības, miers un brīvība allaž iet plecu pie pleca. Miers un brīvība ir nešķirami jēdzieni. Jo bez brīvības
Nav iespējams noturīgs miers, un bez miera noturīga draudzība. Un tad seko pārsteidzošākais vizītes mirklis. Nebijis notikums mūsu laika vēsturē. Pēkšņi viņa majestāte sadalās no svītas un dodas pāri ielai pie veterāniem. Viņa pazūd sajūsminātajā pūlī. Nekad agrāk neviens karaļpāris nav izjutis tik atklātu tautas mīlestību. Šī pirmā karaliskā tikšanās ar tautu bija absolūts pārsteigums. Plānota vai nē, tā nesa milzu panākumus. Beidzot atbrīvot ceļu karaļpāra mašīnai, bet viņa majestātes nesteidzas prom. Šī aina uz mūžu paliks viņa un Kanādas atmiņā. Tālāk ceļš veda uz Savienotajām valstīm, kur Britu monarhu pāri sagaidīja prezidents Roosevelts ar Amerikas pirmo lēdiju Eleanoru Rooseveltu. Šī vizīte nostiprināja īpašās attiecības Lielbritānijas un ASV starpā. Tā deva pretsparu izolacionismu politikai, kas aicināja Ameriku neiesaistīties Eiropas konfliktos. Britu monarhi bija tur, lai stiprinātu valstu divpusējos sakarus un nodrošinātu Amerikas atbalstu kargadījumā. Daudz šaubījās, vai tik grūts uzdevums būs pa spēkam kautrējiem jaunajam Britu karalim. Bet ar karalienes palīdzību vizīte izvērtās nepieredzēt sekmīga. Atgriežoties karaliskos vītus veids sajūsmināt sagaidītāji. Šķiet ārzemēs pieredzētā siltā uzņemšana bija ietekmējusi arī pašu pavalstniekus. Karalis atgriezās ar jaunām idejām par to, kādai jābūt monarhijai. Viņš gribēja to padarīt cilvēcīgāk un tuvāk tautai. Lai to pierādītu, vēlreiz apmeklēja jauniešu vasaras nometni, ko bija nodibinājis, kad bija vēl Jorks hercogs. Un skan kopīgā nometnes dziesma. 1939. Gadā karaliskajai ģimenei apmeklēt šādus pasākumus nozīmēja laust tradīciju. Britu monarhiem nebija ļauts piedalīties tik prastās izklaidēs. Bet drīz karaļpāris tuvināsies tautai pavisam citos apstākļos, un smiekli pieklusīs. Atbildība gulstas uz vienu cilvēku pleciem. Par atklātās agresijas aktu Hitlers noziedzies nevien pret Poliju, bet visu cilvēci. Pret Britu mātēm, kuru bērniem droši meklējot jādodas evakuācijā. Evakuācijas plāns tika īstenots steidzami, lai kavēšanās dēļ neviens neciestu. Bērni tika evakuēti, jau līdzkovāti spēki šķērsoja Polijas robežu. Lielbritānija bija gatava cīņai, un nekad vēsturē mūsu spēki nav bijuši tik saliedēti un mūsu lieta tik taisna. Daudzām no jums nācās pieredzēt, kā sabrūk jūsu ģimene. Vīri devās karā, bērni evakuēti uz drošākām vietām. Mēs ar karali saprotam, ko nozīmē atšķirtība no bērniem. Tāpēc jūtam līdzi jums, kas savu bērnu drošības labad esat samierinājušās ar šķiršanos. Tikpat augstu mēs vērtējam viesmīlību, ko izrādījušas tās no jums, kas savu māju durvis laipni vērušas svešiem ļaudīm un bērniem no apdraudētiem rajoniem. Viņas majestāte apceļo valstu, lai redzētu, kā klājas no Londonas evakuētajiem bērniem. Viņi redz tos veselus, laimīgus un ļoti aizņemtus. Kopā ar izglītības ministru Lordu Delaveru, viņas majestāte apmeklē lauku ciematus. Mūsu
Sonija, paskaties, tā ir Karlīna, kas nāk pa dārza taku. Mazā Sonija tikai tagad to saprot. Rāsnamā Karlīna redz bērns spēlējamies. Un kādai mazai jaunkundzei ir daudz jautājumu par krillīšu vēršanu, ko uzdod augstajai viešņai. Un Karlīna gaida arī citas meitenes. Atvainojiet par tām krillēm. Vēl kādu Karlīna redz vannojam lelli un atgādina mazajai, lai neaizmirst nomazgāt aiz ausīm. Paši zināt, cik tas ir svarīgi. You know, washing behind the ears is very important. Jums pilzālē. Kādreiz te bija Karlienas Viktorijas balles zāle. Dāmas ir no galma un kopīgā adīšana divreiz nedēļā ir Karlienas ideja, kā palīdzēt sarkanajam krustam. Karlienas veikums Britu aizmugures spēku mobilizācijā bija tik nozīmīgs, ka Hitlers viņu nosauca par bīstamāko sievieti Eiropā. Formalitātēm te nav vietas. Vienkārši tas ir darbs, kas jāpaveic. Piemērs visiem, kā uzvarēt karā. Meanwhile, on the French Riviera. Tikmēr Francijas Rivierā radās iemesls jaunām rūpēm. Kamēr Briti dzimtenē dienas vadīs kaudrā taupības režīmā, bijušais karalis, tagadējais Vindzors hercogs, ir jauno sievu baudīja laisku saviesīgo dzīvi. Kamēr Lielbritānijā Karlis un Karlīna mobilizēja tautas spēkus draudošajam iebrukumam, Vindzora pāris vakars pavadīja ballēs un karunā, biedrojoties ar ienaidnieku. Baumoja, ka sabiedrībā, ar kuru izklādējās Vindzori, bijuši arī nacisti un hercogu simpātijas pieder fašistiem. Tas bija ļoti satraucoši. Kamēr Vindzau rīkoja uguņošanas savās Rivieras ballēs, Londona gatavojās pavisam cita veida pirotehnikas brīnumiem. Butaforiskais karš kļuva par īstenību. Sākās kauja par Britāniju. No 40. Gada augusta beigām Britu pilsētas tika smagi bombardētas. Tā sauktajā zibenskarā cieta Bristole, Birmingema, Coventry un Plymouth. Tomēr vissmagāk klājās Londonai. Tikai divu nedēļu laikā gāja bojā vai tika ievainoti 10 000 civilu iedzīvotāju. Vēl vairāk bija to, kas palika bez mājām. Zibenskarā karalis ar Karlienu bija kopā ar Londonu. Vairāk trāpījums skāra Buckinghama spili. Paldies Dievam, ka mūs bombardēja, teica Karliene. Tagad mēs varam skatīties acīs East Endai. Smilšu aizsardz bumbas izrauto robu Buckinghama pils pagalmā. Sprādzienu krāteris tagad šķiet pilni no Viktorijas memoriāla. Uzbrukumos, kas mērķēti uz mūsu karaļa un Karlienas dzīvību, uz Buckinghama pili tika nomestas 5 bumbas. Mūsu mīļā valdnieku mājas atkal ir cietušas. Viens šāviņš sadragājis Karlienas viesistabas griestus pārējais prāga pagalmā. Tikai pāris jarda attālumā no karaļa pāra patvērumu cietusi karaliskā kapela. Cauri jumtam bumba sadragājusi altāri un 20 tonnu smagi gruvešu kalnu nosprostojuši pagrabstāvu. Paldies Dievam, ka viņa majestātes nav cietušas. Par spīti briezmām valnieku pāris atteicās atstāt Londonu, un viņa lēmums grūtajā brīdī palika kopā ar tautu, darīja brīnums ar tautas garu. Ik pa laikam karaļ pāris aprauga glābšanas un ugunsdzēsības dienestus, kas riskējot ar savām dzīvībām paveikuši lielisku darbu. Un Karlīna atkal smaida, uzstādama, ka tomēr paspiedīs roku strādniekiem, kas jūtas nērti par sastrādātajām plaukstām. Vispirms, gribu pateikt, kāpēc šovakar jūs uzrunāju. Jūs, manus tautiešus visā pasaulē. Ne tāpēc, ka būtu īpašs gadījums, vai ka man būtu kas īpašs sakāms. Dziļa sirdī es jūtu, ka man jums tas jāpasaka, un tas jādara tieši man. Cik bieži runājot ar sievietēm, kas aizmugures labā veids grūtākos un bīstamākos darbus, uz manu abrīnu par paveikto nākas dzirdēt vārdus, kas nu tur liels, es tikai palīdzu, kā protu, lai uzvarētu karu.
When I have talked with women engaged on every kind of job, sometimes a physically hard or dangerous one, how often, when I admired their pluck, have I heard them say, "Oh well, it's not much. I'm just doing my best to help us win the war." And have you not met that enemy too? Kaut netikušās ar ienaidnieku, jūs esat izturējuši tā apšaudes, palīdzējuši apdzēst ugunsgrēkus, kas apdraudējuši mūsu mājas. Jūs esat kopuši ievainotos un devuši spēku tiem, kam tā sācis aptrūkt. Apšaude daudzus atstājusi bez mājām, bet mājokļus var uzcelt no jauna. Bet sagrauto ģimeni nekas neatjaunos, ja kāds ir zaudēts uz mūžu. Mēs ar karali esam pateicīgi, ka savās lūkšanās jūs pieminat mūsu ģimeni. Mums tas ir ļoti vajadzīgs, un mēs centīsimies to attaisnot. Arī mēs lūdzam, lai Dievs svētī un vada mūsu tautu un visu mūsu lielās impērijas saimi, lai vienoti un stipri varam iet pa uzvaras un miera ceļu. Of victory and peace. Karaliskā ģimene dodas uz Sendregēmu, lai paraudzītos kādu lielisku graudraža ienākusies karaļa Norfolks īpašumos. Lai apraudzītu vairākus simtus akru plašos laukus Sendregēmas parka apkaimē, kur tagad audzē labību, neiztikt bez divriķiem un trimbelospēdiem. Princesei Margaretei un Elizabetei mīlestība uz laukiem ir iedzimta. Pateicoties milzīgam darbam un karaļpāra rūpēm, Sendrigams īpašums pārvērsts par labības klēti tautai. Ārsim, lai uzvarētu. Tāds bija karaliskās ģimenes lozungs, kad monarhu dzimtas īpašumi un parki tika pārvērsti Aramzemē, lai audzētu pārtiku. Visus kara gadus britu karaļpāris dalījās savu pavalstnieku sadzīves problēmās, un tāpēc George VI izpelnījās tautas karaļa vārdu. Kombaini novāc ražu, un ražas novākšanas darbo zemniekiem palīdz meitenes. Karaļa ģimenes solidaritāte, tā savstarpējā neviltotā pieķeršanās bija tas, kas Elizabeti un jaunās princeses padarīja pat tautas mīlulēm. Kara gada bija labākais pierādījums karalienes lieliskajām īpašībām. Viņa saturēja kopā ne tikai savu ģimeni, bet visu tautu, un drīz melnajām dienām pienāca gals. Karaliene sēžas ratos, pārņem grožus no savu sulāņa Frenča kunga, kas galmā kalpo kopš karalienes Viktorijas laikiem un ved ģimeni apgaitā. Viņai uz divretiņiem seko princeses un karalis. Mēs ar karalieni zinām, kādus pārbaudījumus nācies izturēt jums visiem, britu sadraudzības valstīs un impērijā. Mēs lepojamies, ka dažos no tiem esam bijuši kopā ar jums. Tāpēc zinām, ka kopā būsim arī nākotnē. Par spīti valodas pedagogu pūlēm, runā, kurā karalis tautai paziņoja par kara beigām, viņu apklusināja runas defekts. Bija redzams, ka viņš ir ļoti noguris un iespējams arī slims. Tumsas un briesmu gadi, kuros nācās augt mūsu bērniem, ir beigušies. Dievs dod uz visiem laikiem. Lai pielikt tiem punktu, pievērsīsimies šai prieka un triumfa dienai.
45. gada 8. maijā, kad oficiāli tika paziņota sabiedroto spēku uzvara, milzīgs ļaužu pūlis ielenca Bekingemas pili. Nekas netika organizēts. Tā bija neviltota prieka un pateicības izpausme. Sajūsminātā tauta uzgavilēja savam karalim un karalienei. To pēcpusdienu mums nācās doties ārā 8 reizes, atzīmē karalis. Mūs uzņēma lieliski. Vakarā abām princesēm atļāva iziet no pils, un guvernantes un tēvoča pavadībā viņas pievienojās svinētāju pūlim. Arī viņas dejoja uz ielām un stāvot pie Bekingemas pils sauc karali un karalieni un dziedāja dziesmas. Kara beigās princeses bija izaugušas. Troņa mantiniece Elizabetei bija 19. Sākās runas par iespējamiem preciniekiem. Neviens nezināja, ka visu karu laiku princese Elizabete uzturēja sakars ar jaunekli, ar kuru iepazinās pirms vairākiem gadiem, saprotams, ar mātes atļauju. Pirms kāra monarha ģimene atmiņu braucienā apmeklēja karaļa veco skolu Dartmutas jūras koledžu. Vizītei bija neparedzētas sekas, jo tieši tur 13-gadīgā Elizabete liktenīgi iepazinās ar vienu no kadetiem, kam bija uzticēts pavadīt karaļa svītu. Īstenībā viņš bija tiem attāls radinieks, 18 gadus vecais kadetu kapteinis Grieķijas princis Filips. Pēc 8 gadiem princese nebija aizmirsusi tikšanos ar Filipu. Viņu attiecības bija nobriedušas tik tālu, ka Dienvidāfrikas vizītes laikā viņa jau domāja par precībām. Šajā jūras ceļojumā modās arī princese Margaretes pirmā mīlestība. Uz kuģa bija karaliskais staļmeistars kapteinis Pīters Taunsens, precēts vīrs, kas kļuva par mazās princeses simpātiju objektu. Margaretes mīlestībai nebija lemtas laimīgas beigas. Turpretī Elizabetes ceļš bija rozēm gaisīts. Nu viņi ir vīrs un sieva. Princese abatijā pavadīja gandrīz stundu. Laulības ceremonijai sekoja svinības, kā jau pienāks valsts svētkos. Redzams, ka tās nav parastas, bet gan karaļmeitas kāzas. Kāzu procesijā jaunajam pārim sekoja līgavs tēvs un māte. Aiz viņiem 5 karaļi, 5 karalienes un 8 prinči un princeses. Svētku kulminācija bija brīdis, kad pils balkonā jaunajam pārim līdzās nostājās britu karaļpāris, karaliene Mērija un pārējie karaliskās ģimenes locekļi. Reti kurš jaunais pāris saņēmis tik daudz neviltotu labu vēlējumu. Pilī, kinokameru acīm nepalika noslēpts līgavas izsmalcinātais kāzu tērps. Jauno pāri princeses Margaretes vadībā pavada 8 līgavas māsas. Ģimenei pievienojas karalis un karaliene, tās ir 3 Eiropas karaļnam paudzes. Tuvojās jaunas svinību iemesls – karaļa Džordža VI un karalienes Elizabetes 25 gadu jubileja. Svinīgā ceremonijā Londonas lordmērs karalim pasniedz godu zobenu. Ar šo seno tradīciju valniekam tiek dotas tiesības ienākt pilsētā.
Daudz reiz mērot šis maršruts un saņemt uzticamo pavalsnieku apsveikumu, bet šodien ir citādāk. Greznība un svinīgums neaizēno svētku nozīmīgumu. Karaliskā kariete dodas uz svētā Pāvila katedrāli un pateicības dievkalpojumu par 25 kopā nodzīvotajiem laimes gadiem. Viņu laimes noslēpums paliek ģimenes lokā, bet ar savu piemēru Karalis un Karaliene ir iedvesmas avots tautai. Nevelti pēc dievkalpojuma sudraba pāri pirmie sveic bērni. Tie ir kadri, ko gaidījusi visa pasaule. Mēnesi vecais britu kroņprincis Edinburgas Čārlis. Mazais, kas saldā miegā pavada vēsturisko brīdi, pēc kristībām Bekingemas pilī iegūst 8 krustvecākus. Viņš ir tikai trešā britu karaliskā atvase, kam Kenterberijas arhibīskaps vārdu devis par godu Karalienes dzimtajai Skotijai. Tagad, pēc nenoteiktības un uztraukuma gadiem, beidzot Karaliene ir laimīga. Tas ir viņas pirmais mazdēls, jaunais troņmantinieks. Tomēr laime nav ilga. 52. Gadā pēc smagas slimības ar plaušu vēzi mirst karalis. Visu mūžu būdams kaislīgs smēķētājs, viņš mirst 56 gadu vecumā. Karaļa nāve ir negaidīta kā pavalsniekiem tā ģimenei. Ārstu slēdzieni par slimību ir fragmentāri un neskaidri. Pārsteigums un sēras par viņa aiziešanu ir neviltotas un īstas. Kā rakstīja princese Margareta, mēs bijām laimīga un draudzīga ģimene, tāpēc labi, ka man paliek tik daudz jauku atmiņu par mīļo papu. Monarha pāragrās nāves dēļ princis Čārlis, kam tolaik bija tikai 3 gadi, tā arī nekad neiepazīst savu vectēvu. Bet viņa sievai tikai 51 gadu vecējai Karalienei mātei nāksies piedzīvot garus, atraitnības un šaubu gadus par savu turpmāko lomu. Leibgvardisti un valdnieku miesas sardze noliec galvas. Karalieņu un princeses pavadīts, karaļa katafalks tiek nogādāts vilcienā, lai uz neatgriešanos dotos prom no Londonas. Karalienei pievienojas Karaliene māte un kopā ar jaunāko princesi sekot tēva zārkam. Šķiet dzīve apstājas, un klusums valda visās viņa valdītajās zemēs. Baznīcas svētīts, Džordžs VI dodas pēdējā gaitā no Sendrigemas uz Vindzoru. Skumjais ceļojums ir sācies. Kapelā tiek noturēts pēdējais aizlūgums, tiek atdots pēdējais gods karalim, kas sirdī bija pavisam vienkāršs cilvēks. Karalis dus dievu mierā, un to, ko pārtrauca viņas majestātes nāve, turpinās ģimene. Jaunā karaliene uzņemas monarhijas pienākumus. Visdziļākā līdzjūtība karalienei mātei no mums visiem, kas godājuši un cienījuši šo vīru, kas nodusas Vindzoras St. George'a kapelā.
Taisnā tiesa, Jelesi žēlīga un apžēlojies. Dod viņai taisnu prātu un neļauj aizmirst žēlsirdību. Dievs svētī kroni šo, mēs tevi lūdzam. Un svētī savu kalponi, Elizabeti, virs kuras galvas tu šodien pacel kroni par karaliskās majestātes zīmi. Pēc meitas kronēšanas karaliene Elizabete atstāja sabiedriskās dzīves skatuvi, lai uzmanības centrā turpmāk būtu viņas vecākā meita, jaunā karaliene Elizabete II. Viņa pieņēma jaunu lomu. Tagad viņa bija tautas mīlētā lēdija karaliene māte, ko pasauli mīļi nosauca par kluso karaliene vecmāmiņu. Iespējams, tikai uzvaras 50. Gaddienā briti atcerējās, ka viņa mīļotā vecmāmiņa bija tā, kas savulaik tautu mobilizēja cīņai. Es tiešām ceru, ka šo svētku dalībnieki ar lepnumu un pateicību pieminēs tos vīrus un sievas, ar ieročiem rokās un bez tiem, kuru drosme un tālredzība palīdzēja mūs aizvest līdz uzvarai. Lai Dievs viņus visus svētī. To bring us to victory. God bless them all. As the Queen Mum joined her two daughters 1995. Gada maija uzvaras dienā karaliene māte kopā ar meitām iznāca Buckinghams pils balkonā. Nav grūti iztēloties viņas emocijas. Gavilējušais pūlis, pūdēja marši, urā saucieni. To visu viņa jau bija pieredzējusi, un kopā ar pārējiem karaliene māte pievienojās senajai patriotiskajai melodijai. Nevajag aizmirst, ka toreiz sen atpakaļ Hitlers viņu nosauc par bīstamāko sievieti Eiropā. Tolaik viņa vēl nebija populārākā vecmāmiņa valstī, bet gan cīņas par pilnā karalienu konsorte. Drosmīga un apņēmīga sieviete, pateicoties, kuras drosmē karalis un tauta bija viens veselums. Viņa sirdī tū bija arī dzimtā Skotija. Pat tad, kad viņai bija pār 90, Elizabete Allas bija klāt tradicionālajās kalniešu spēlēs, kur meitas dejoja ar kalniešiem raksturīgo kvēli, tāpat kā jaunībā bija dejojusi viņa. Un zied no skotu jauniešiem tāpat kā toreiz pirms 75 gadiem, kad viņa kļuva par mazo Jorkas hercogieni. Un kur tad vēl kalniešu sporta spēles, kur katram sevi cienošam skotam kā nieku jāprot mētāt neticamus smagumus. Divus gadus vēlāk visi uztraucās, kad karaliene māte devās uz gūžas operāciju. Sāpes viņa mocīja jau labu laiku, tomēr gūžas kaula operācija bija veiksmīga. Un jau pēc dažām dienām, atbalstīdamās uz diviem spieķīšiem, viņa pārliecinoši demonstrēja savu nebainojamo stilu. Trausla un nedroša uz kājām. Karaliene māte tomēr uzstāja, ka piedalīsies svinībās, kuras uzskatīja par svētu lietu. Pasaules karos kritušo piemiņas dienā. Kad kājas nogura, viņa izmantoja modernāku transporta līdzekli. Īpaši viņai radīto golfa bagiju, kas ātri izpelnījās karalienes vecmāmiņas mobīļu nosaukumu. Par spīti kataraktas operācijai, viņa turpināja piedalīties oficiālos pasākumos. Tiesa, tojoties 100. Dzimšanas dienai, to kļuva mazāk. Tomēr nekas un neviens viņu nespēja atturēt no piedalīšanās vēl vienā kritušo piemiņas dienas ceremonijā. In the summer of the year 2000, 2000. Gada vasarā tauta gaidīja savas iemīļotās karalienes 100. Dzimšanas dienu. Divas nedēļas pirms jubilejas kopīgā apsveikumā vienojās visu Lielbritānijas partiju un abu apakšpalātu vadītāji. Nebija izgadījusi britu vēsturē. Lords kanclers Lords Irvings varunā uzsvēra prieku, ko tautai dāvājusi karaliene māte,
Svinīgo procedūru, kuru simtgadnieci sveica parlamenta apakšpalātes spīkere, noskatījās arī jubilārs četrkājainais ilgadējais līdzgaitnieks. Gribam jūs, majestātei, nodot tautas pateicību par jūsu mūžu sniegto piemēru, par uzticību tam kungam, par drosmi un kalpošanu tautai kā karā tā miera laikā. Jūtos dziļi aizkustināti, saņemot šos apsveikumus manā 100. dzimšanas dienā, un pateicos par jūsu laipnību. Esmu ļoti pateicīgi par man doto pēdējo 10 gadi un iespēju kalpot manai valstī un tās lieliskajai tautai. Un es lūdzu, lai Dievs laimi, mieru un labklājību dod mūsu zemē arī turpmāk. Paldies! Simtās jubilejas svinībās bija klāt arī BBC. Par spīti vecumam, viņi bez neviena palīdzības devās Svētā Pāvila katedrālē uz pateicību dievkalpojumu. Kopā ar viņu bija mazdēli Viljams un Harijs. Klāt bija gandrīz visa britu karaliskā ģimene. Tas bija nevien cieņas apliecinājums tuvai radiniecei jubilejas reizē, bet publiska atzinība tam, ka karalienu māte Elizabete vēsturis smagākajā brīdī spējas nosargāt ģimeni un britu monarhiju. Šodien jubilāra ģimene ir šeit, lai palīdzētu viņai. Ar dziļu pateicību pieminam to, ko viņi nozīmēja un joprojām nozīmē tik daudzām tautām. Kara paudze, karaliena māte bija drosmes simbols, kad neatstāja Londonu bombardēšanas laikā. Jūs palikāt kopā ar tautu otrā pasaules kara šausmās. Atcerieties jūs slaveno teicienu, kad sprādzienā tika skarta Buckinghamas pils. Man prieks, ka mūs sašāva. Tagad es varu skatīties acīs īstenai. Dievkalpojums ilga apmēram stundu. Pa vidu seju dodoties ārā no katedrāles, viņa sasveicinās ar daudziem, ko iepazinas savā garajā mūžā. Mūsdienās viņa ir neparasta slavenība, tā godināta un cienīta, un tik maz runājas par sevi. Viņas pēdējā intervija bija 1923. gadā. Ārpusē ar viņu tērzē karaliskā ģimene. Dievkalpojuma laikā viņa dzirdēja, ka jubilāra dzīve ir viņas zeme, un tās apceļotāji no tās var tikai mācīties. Karaliskajai ģimenei atliek tikai noskatīties, kā arī pēc 100 gadiem tautas mīlestība joprojām pieder viņai. Nu, viņa ar gadsimtu ir 100 gados, kaut nu tā būtu vēl vismaz 10 gadus. Tomēr 101. dzimšanas dienas priekšvakarā karaliena māte nokļuva slimnīcā anēmijas dēļ. Kad viņa te šorīt ieradās, nekas neliecināja, ka viņa nejūtas labi. Karaliena māte esot piekritusi asins pārliešanai un cerams, tas līdzēs viņas noguruma sajūtai. Lai gan galma dāma bija turpat līdzās, karaliena māte pieturējās tikai pie margām un pakāpnēm uzkāpa pati. Par ievietošanu slimnīcā tika izlemts pēc analīzēm, kas rādīja pietiekam akūtu mazasinību, lai nekavējoties tiktu veikta asins pārliešana. Lai gan pils pārstāve apgalvo, ka uztraukumam nav iemesla, tādā vecumā šī procedūra ir pietiekam nopietna lieta. Nākamajā rītā milzīgs ļaužu pūlis ieskauka Clarence namu. Ļaudis raizējās, vai karaliena māte jutīsies pietiekam labi un varēs saņemt viņu dzimšanas dienas dāvanas. Viss nomierināja vecākais sulainis. Ar viņu viss ir labi, mēs jūtamies atviegloti. Viss notiks kā paredzēts. Atstājot slimnīcu, karaliena māte izskatījās atlaukus pēc veiktās asins pārliešanas un nekas neliecināja, ka viņai būs jāatgriežas slimnīcā uz tālākām pārbaudēm vai ārsteišanu. Karaliena māte pieredzēja vēl vienu dzimšanas dienu pārkāpjot 101. gada un 21. gadsimta sliepsni. Tur viņa stāvēja. Apņēmīga un atplaukusi. Tā bija viena no pēdējām viņas publiskās parādīšanās reizēm.
Svinībās, par kur norist trešdien, kad jubilāri nogādāja slimnīcā, nebija skaidrības, piedalījās vairāk kā 7000 cilvēku. Bija gan viens neveikls mirklis, kad jubilāri uz mirkli zaudēja līdzsvaru un iekrita krēslā, kas bija nolikts līdzās cerībā, kas ir mākaviļniece tomēr to izmantos. Viņa aši nostājās uz kājām, tomēr izskatījās apjukusi. Iepriekšējā vakarā meita bija atļaus piedalīties svinībās, un viņa stūrgalvīgi palika stāvam kājās, pieņemot apsveikumu kartītes un ziedus no bērniem. Tā daudziem no mums bija pēdējā reize, kad viņu redzējām. Pēdējā saikne ar pagājušo gadsimtu, līdz pat Karalienes Viktorijas laikiem, bija zudusi uz mūžu. Bet mūsu dzīvē viņa ienāca kā jauna līgava, kas iziet pie vīra, droņmantinieka, brālim. Viņa bija laimīga kā hercogiene, un viņas ģimenes dzīve daudz neatšķīrās no citām, līdz liktenīgajai dienai, kas uz visiem laikiem pārvērta viņas dzīvi. Turpmāko mūžu viņai nācās pavadīt publikas uzmanības centrā, sievietei, kas negribēja būt karaliene, ar vīru, kas nekad nebija vēlējies būt karalis. Toties karam ienākot Britu zemē, vīru viņa aizvadīja līdz viņa zvaigžņu stundai, un gluži kā Britānija savu zemi pasargāja no frontes briesmām. Uzvaras dienu viņa pieminēja kā laimīgāko dienu savā mūžā, bet visskumjāko savu vīra nāves dienu. And the day her husband died, she would remember as the saddest. As the queen mother, she became the national symbol. Kā karaliene māte, viņa bija tautas simbols uzticībai vecajām un nemainīgajām vērtībām. Grūtākajos brīžos saglabāja dzīvu monarhijas ideju. Tādu kā viņa, vairāk nebūs.